Re, viss ēters ir te! Ziedo savu depozītu. Ar šādu aicinājumu sākas ziedošanas iniciatīva. Un tās laikā depozīta maksa var kļūt par mūsu katra ziedojumu. Vai to varēs izdarīt tik vienā formātā Latvijā? Un kam mēs savu, kaut arī nelielu, bet tomēr regulāru ziedojumu varam sniegt? To mēs noskaidrosim sarunā ar depozīta iepakojuma operators valdes priekšsēdētāju Miku Stūrīti. Labrīt! Labrīt! Depozīta sistēma, nu jau izmantojot pat 93% mājasaimniecību, ļoti atzīstami rādītāji, jāsaka, tādi ir jaunākie dati, un vismaz reizi mēnesī vai pat biežāk depozīta iepakojums nodod 71% Latvijas iedzīvotāji. Savukārt depozīta maksā aktuālāk esot tiem cilvēkiem, kas ir vecumā no 18 līdz 39 gadiem. Pie kā tad jūs vēršaties ar aicinājumu ziedot savu depozītu? Mēs vēršamies pie pilnīgi visiem Latvijas iedzīvotājiem. Jo tieši no šodienas, tātad no rīta, jau visos taromātos, vairāk kā 1000 taromātos, būs pieejama šī ziedošanas iespēja sadarbībā ar mūsu partneru Ziedot LV. Un tas nozīmē to, ka nu, nododot savus iepakojumus, ja mēs iepriekš spiedām pogu izmaksāt, ja, lai dabūtu atpakaļ depozītu maksu, tagad būs blakus arī poga ziedot. Tātad būs divas iespējas, būs vai divas izmaksāt, iespējas. Vai nu ziedot. Tieši tā. Un tas nozīmē, ka tad, nospiežot šo pogu ziedot, jūs varēsiet izvēlēties kādu no trīs iespējām. Tātad pirmā iespēja ziedot visā Latvijā trūcīgiem senioriem. Otra iespēja ziedot Ukrainas bēgļu bērniem Latvijā. Savukārt trešā iespēja ziedot visā Latvijā dzīvnieku patversmēm. Un šī nauda mūsu partneri Ziedot LV to novirzīs. Tādām ļoti visam vienkāršām lietām – pārtika, apģērbi, skolas priekšmeti, medikamenti, dzīvnieku patversmes gadījumā arī vienkārši barība, kas ir pats nepieciešamākais, kas ir nepieciešams. Vai to varēs izdarīt visos taromātos vai tomēr tādos selekcionētos? Nē, tas būs pieejams visos taromātos, kur darbojās un pieņem iepakojumu. Jā, nu tā zināmā mērā līdzīga akcija noteiktai sabiedrības grupai dažus mēnešus notika vienā tirdzniecības veikala ķēdē. Un no atsaucību grūti prognozēt un pateikt, cik tā bija liela vai maza. Kādu jūs atsaucību prognozējat? Es atturētos prognozēt. Es ļoti ceru, ka šis laiks, pirms svētku laiks, jau pats par sevi ir tāds, kas mudina cilvēkus domāt un arī darīt šos divus labus darbus. Teikt, gan atgriezt iepakojumu, dot jaunu dzīvi iepakojumam, nodrošināt, ka tas nenonāk ceļmalās, netiek aprakts poligonos, bet paralēli arī nodrošināt vai palīdzēt tiem, kam to vajag visvairāk. Gaidot Ziemassvētkus, skaidrs, ka cilvēkiem ir, protams, arī vairāk pacelāts noskaņojums. Šis ir dāvanu laiks, šis ir arī palīdzēšanas laiks. Un patiešām ziedojumi šajā laikā parasti ar vien lielākā apmērā nonāk pie tiem, kuriem tie ir visvairāk vajadzīgi. Bet sagaidot, lūdzu, kā jūs domājat, varbūt šajā laikā nu tad ziedošana, nododot savu depozītu, kļūst par tādu ieradumu, ka to atstās kā iespēju visu laiku? Pilnīgi noteikti. Es tieši gribēju uzsvērt, ka šī nebūs akcija, kur ir līdz Ziemassvētkiem. Mēs plānojam, ka šī iespēja būs visu laiku, kamēr depozīta sistēma darbosies. Un kāpēc tāds lēmums? Jo parasti jau tā ziedošana tā kā cilvēkus vairāk motivē uz kaut kādu īsāku laika posmu. Vai jūs vienkārši uzskatāt, ka nu, tam jābūt kā daļai no mūsu uzvedības? Mēs uzskatām, ka tam jābūt kā daļai no mūsu uzvedības. Un tas ir lielisks rīks, jo nu, tagad tie ir ne tikai vairāk kā 1000 depozīta punkti, tie arī vairāk kā 1000 ziedošanas punkti. Jā, nu mēs jau minējām, ka patiešām tas ir izveidojies ļoti daudzās mājasaimniecībās par ieradumu savākt nododamo depozītu, aiznest uz taromātu un tur to arī nodot. Bet kāda ir jaunākā informācija? Cik tad liels pienesums tieši Latvijas dabai, tam, lai tīrākā vidē mēs dzīvotu, ir līdz šim depozīta sistēma, kopš tā ir uzsākusi savu darbību? Jā, nu, vairāk kā 10 mēnešos kopš depozīta sistēma strādā, nu, pat jau ir savākt jau vairāk par 200 miljoniem iepakojumu, precīzāk 207 miljoni. Šobrīd, ja līdz gada beigām mēs plānojam pietuvoties 230 miljoniem, kas, ja mēs skatāmies uz Latvijas iedzīvotāju skaitu, tie ir vairāk kā 100 tukši iepakojumu uz katru iedzīvotāju. Ja šī gada laikā jau ir nodot un 100% nonāk pārstrādē, ja, tad nu, pārtop par jauniem iepakojumiem pudelēm. Jā, kurš tā būtu domājis, ka tik daudz iepakojumu mēs tērējam? Tas viens jauni, domājot arī par to, ka tomēr, ja šo sistēmu būtu ieviesuši mēs ātrāk, uz ko tik ilgi gājām, tas iegums būtu bijis jau, protams, daudz lielāks. Bet paldies par jūsu iniciatīvu, paldies arī par stāstīšanu, kādā veidā tā noritēs. Un es domāju, tiešām nav nekā vienkāršāka, kā šo aicinājumu vienkārši izpildīt. Paldies jums. Tā, paldies.
Paldies. Miks Sturītis, uzņēmuma depozīta iepakojuma operators, valdes priekšsēdētājs, bija mūsu šī rīta sarunas biedrs. Atgādināšu vēlreiz. Visā Latvijā nododot depozīta iepakojumu, tagad varēs izvēlēties ne tikai saņemt samaksu, kā bijis līdz šim, bet arī šo te naudas summu ziedot. Un ar ziedot LV startniecību tā nonāks vienā no jūsu izraudzītajiem trim mērķiem. Vai tas būs atbalsts senioriem, vai arī tas būs atbalsts Ukrainas karabēgļiem šeit Latvijā, vai arī tā būs palīdzība dzīvnieku patversmēm. Arī tām tiešām ir nepieciešams ļoti.